futbola virslīga un Rīgas derbijs meta pret Rīga FC. Bet tagad mēģina arī pretendēt uz vietu Lietuvas nacionālajā izlasē, uz kuru divi spēlētāji no virslīgas ir izsaukti tuvākajā izlašu logā. Un šeit Regzam ir iespēja atļāva vienties izdarīt citienu. Vienties nenostrādā līdz galam komandas kapteins un Marko Regžo pareizi sodīt ar kreiso kāju. Brīvs sitiens, brīvs tālais apakšējais stūris. Nu, tomēr stūra sitiens varbūt pat arī vienties mazlietiņu patraucē. Talā un tur Douglas Aurelio. Talā atkal rāda savu meistarību. Talā soda laukumā ļoti bīstami un izpalīdz Vladislavs Fjodorovs tiek līdzi kājās. Ļoti eksploatē tieši kreiso flangu Rīga. Talā atkal dodas vairāk uz centru un sit viņa gājens jau bieži vien redzēts, bet šoreiz jā, ne tas sekmīgākais sitiens. Dzībā Soisilo atņem bumbu, bet sit tālie stūrī gandrīz trāpamīkā Soisilo. Atstāj viņš bumbu Lukasam Vapnem, Vapne dodas uz priekšu, noturas kājās, Lukas var turpināt. Un tagad Šibas heat map mainās, viņš ir uzbrukumā, piespēle gar vārti, mazliet pietrūka. Bet kā iziet no tik augsta presinga, precīzi piespēles diagonāli un turpinājums, vai tagad sodlokumā Rekšu sit, arī viņš nekļūdās. Aureliju viens no labākiem dribulieriem virslīgā aizgāja garām vienam futbolistam uzreiz steidz palīdzību. Gadā piespēlē Jožim, Jožim vietā pieskarina ļoti gudru spēlē. Aureliju sūta laukumā, bet ar muguru pret vārtiem nevar uzreiz sist, bet bumba pietur, Portugāls krīt un... 11 metru sodastiens, ne? Tā izskatās, jo metā protestā un parāda tiesas uz 11 metriem. Diezgan augstsnīgi, vēsi. Portugāls pret Latvieti ieskrējams, atkal spēcīgs Lietuvs, sitiens pretējā stūri un vārti. Rīgas uzās svarībā pirmā puslaika vidū, Douglas Aurelio un viņš taisa atšķirību. Viens no labākajiem, ja ne pats labākais virslīgas spēlētājs tieši šobrīd. Tās šis noteikums ir par labu bagātēm, tā paskatāmies un ģenā, sitiens tuvējā stūrī, Jānis Bēgs ļoti labi nospēlē glābi savu komandu. Daudz pieskaita tuvāk Fedorovam, bet nesakot centriems uzreiz, kam bumbā, apnēm, sitiens pāri vārtiem. Piespēlē uz tuvos tapu šoreiz, un bumbu vārtos, Rēvis Andris Jurkovskis! Pie tuvā stāba izcili trāpītas un bumba lido tīkliņā. Skaisti nospēlē standartu. Nu, jāskatā, ka statistiski nostrādā Rīga. Par kaut ko starp citu netieši protestē. Varbūt par aizmiņu stāvku, jo bumba lidoja gandrīz tukšos vārtus un vai pielika futbolis savu kāju. 44. Minūte sākusies. Divus vārts pirmajā puslaikā Rīga kulusi Vapne. Spēlē uz priekšu Šibasam. Šibas vai būs Ančiņš. Šibas ir pirmais pie bumbas. Tagad jau uz sitienu Somsovs vēl tālāk. Korejā. Korejā sodlaukumā var sistu viestūri un puriņš glāb. Lūk arī metas. Pirmais patiešām draudīgais moments šajā mačā. Nu, pirmais patiešām līdz galam izveidotais moments, un varam arī tas strīdēties, varbūt jau varēja sist agrāk, lūk te, pēc Šibasa piespēles Sous pretī vārtiem atrodoties. Pēc metas uzbrukuma, jo Sous brīvā zonas, Rīga ir kļūdījusies, Sous pats var atrisināt jautājumu. Bumbu lido garām un Stipičs, Stipičs! What are you doing, ka tagad ir gatavs nogalināt savus spēlētājus? Nu, pārnestā nozīmē, saprotiet mūs, mēs nevienu neaicinām uz vārdarbību. Bet tagad šķiet, ka šie divi ilgadējie virslīgas treneri aiziet ēnā. Var vārtiem Jurkovskis. Jurkovskis atkal uzbrukuma smailē. Tagad zem uzbruksēja pozīcijā. Zem Puzirevski atņem bumbu. Jurkovskis šoreiz grēkā žalomā pazaudē bumbu. Puzirevskis pa labi ir Korejā. Puzirevskis pats un Pūriņam beidzot vēl viens saves. Ja nekļūdos otrais mačā. Nu, varbūt varēja kaut ko spiest vairāk, bet tevis pieminē to sitienu trūkums, to sadzirdēja metas futbolis. Nu, tieši pēc tam turpinājums nesako zaudē bumbu. Metas 18. Numurs, Aurelius spēlē uz priekšu, Jojič jau sodlaukumā. Jojič piespēlējas uz sitienu un sitienu seko, bet glāb savu komandu. Bēks ar kāju šoreiz. Neticams saves Jānim Bekam no pašas vārtu priekšas. Rīgža aizgais uz labo flangu, piespēle sodlaukumā un Gundži, jo Gundži apspēlē ar kriso kāju. Tomēr neļauj viņam sistā sitiens nobliķēts un kārtē. Es stūrstienu saķer galvu Ranžels, atrodoties uz rezervistu soļu. Ja vēl gribēju atgriezties piepriekšējās epizodes. Marko Regža atrodoties ārpus soda laukumā. Šķiet, ka nav tā mērķa uzbrucē, bet ļoti labi viņš atrata Ogundži. Un izveidoja momentu, tad es tagad gandrīz salaušu vārtu pār. Likrvoja Babets, nosēdējis uz soļa. Horvāts sakrājas daudz spēka un ieliek to visu šajā raidījumā. 82. minūtē Rīga nepanāk 3-0. Un atkal redzējām, Jurkovskis turpina aktīvi spēlēt uzbrukumā. Jā, tagad jau pretējā balā. Fjodorov tālā standarta situācija. Vien tiesa pacīnās uzvarmeta gaisā. Sitiens pa vārtiem Keršis!
Tur no diviem metriem netrāpa vārtos Kristaps Kēršis, arī pie ceļa turas, un jautājums vien nebija pārkāpums. Sūrstiens sekos, tā kā sakot, ka no diviem metriem netrāpa metas lietuvietas. Tagad Puriņš atgriežas uz savu sauso spēļu takas. Fināls Lielpē ir atskanējusi 2-0. Rīga ir uzvarējusi diezgan nepiekāpīgu komandu metu, kurai atliks meklēt punktus nākamajās cīņās, bet nākamā cīņa jau par TRFS.